Re, viss ēters ir te! Gaisa temperatūra visā Latvijā joprojām saglabājas zem 0 grādiem, augstāks ir Kurzemes vidienē, kā arī valsts austrumos, pūš lēns austrumu puses vējš, un mākoņi ir arī visai daudz, šur tur arī nokrīt pa kādai sniega pārslē, bet vietām debesis arī skaidrojas. Dienas laikā arī laiks būs visai mākoņēts, gaisa temperatūra saglabāsies plus 1 mīnus 4 grādu robežās. Arī dienas laikā dominējošais vēja virziens būs austrumu, ziemeļa austrumu vējš, un diena tātad arī jā, visai dzēstra. Un šorīt, kā arī dienas un tālākajās dienās, ir jāņem vairāk braukšanas apstākļu uz Latvijas ceļiem būs apgrūtinātāki. Vietām būs izveidojies arī aplidojums, tādēļ autovadītājiem jābūt īpaši uzmanīgiem. Galvaspilsētā dienas pirmā puse būs mākoņaināka, bet pēcpusdienā debesis skaidrosies un Rīgā šodien būtiski nokrišņi nav gaidām un temperatūra būs mīnus 1, mīnus 3 grādu robežās. Nakts uz trešdienu valstī būs augsta, diena arī dzēstra, bet ceturtdien arī gaisa temperatūra naktī pazemināsies vietām līdz mīnus 5 grādiem. Dienā plus 2, mīnus 3 grādi un gan trešdien, gan ceturtdien Latvijā laiks būs lielākoties savs. Piektdien gan vietām neliels nokrišņus sagaidīsim, bet šī brīža prognozes liecina, ka neliels sals saglabāsies arī turpmākajās dienās valstī, bet vietām Kurzemē gaisa temperatūra nedaudz paaugstināsies arī virs 0.